Tā ikdienu pa konvejera lenti no alūksnes putnu fermas jaunās novietnes uz šķirošanas telpu ceļot tikko dātās olas. Šajā novietnē, kas būvēta atbilstoši putnu labturības prasībām, vistas dzīvo ārpus sprostiem. Šeit ražoto olu kvalitāte arī ikdienu tiek rūpīgi pārbaudīta. Pirms olas tiek sašķirotas, notiek arī kvalitātes pārbaude. Vizuāla kvalitāte, vizuāla. Kur cilvēki atlasa B kategorijas olas. Tas ir tas, kas neiet tikliem, ja, bet iet uz pārstrādi. Tad nākamais posms – olu dezinfekcija. Tad vēl viena pārbaude ovoskopā. Ja. Nu, tālāk jau notiek olu sveršana un olu šķirošana. Alūksnes putnu fermas ražoto olu kvalitāte novērtāta gan ar tirgotāju asociācijas atzinumu gada prece, gan arī ar piešķirto zaļās karotītes zīmi. Bet aizvadītajā gadā kā vienu no galvenajiem panākumiem uzņēmumā vērtē to, ka arī lielveikalu tīkli ir novērtējuši te ražotās produkcijas kvalitāti. Piemēram, lai iekļūtu Rimi tīklā, tas ir pat nopietnas eksāmens ražotājiem. Pārtikas veterinārijas dienests, ja, kas ir mūsu galvenais uzraugs. Kad, piemēram, viņi šeit vērtē atbilstību, mūsu atbilstību kā pārtikas ražotājiem, viņi pievērš uzmanību apmēram 100 punktiem. Kad Rimi taisīja auditu, viņi pievērš uzmanību 270 punktiem. Līdz ar to Rimi trīs reizes stingrāk pieiet pie savu piegādātoju atlases, nekā, piemēram, normatīvi aktu to nosaka. Rimi mēs esam no jūnija un rudenī mēs bijam arī maksimā plauktos. Bet ar nākamo gadu pirmam kārtam ar Rimi plānojam jau patstāvīgi strādāt. Mēs esam apstiprināti no februāra mēneša viņu jau patstāvīgai sortimente. Šobrīd konkurence olu ražošanā ir liela un lai pircējs neapjuktu piedāvājumā, tad būtiski ir sekot līdzi olu marķējumam. Pirmais cipars vienmēr nozīmē turēšanas metodi. Numurs 3 ir sprostos, teiksim tā, olas ir izdētas. Numurs 2 kūti dētas olas. Numurs 1 ir tas saucamas brīvas vistas, kas tiek turotas kūti un kuram ir iespēja arī iziet ārā. Ja? Bet nu, pie mūsu laika apstākļiem un kaut kādiem ierobežojumiem tas nav tā, ka 12 mēnešus visi ir iespēja iziet ārā. Ja? Tad nākamais ir LV, tas ir valsts izslases kods. Un es domāju, ka mūsu pircēm tiešām šim te jāpievērš uzmanību, ja, šai zīmoga daļai. Nu, esam patrioti, es domāju, ka atbalstam savējos un tiešām izvēlamies olas, kur ir LV. Šobrīd olu ražotāji visā Eiropā cenšas ievērot putnu labturības prasības un līdz ar to arī modernizē novietnes, tāpēc arī Alūksnes putnu ferma izšķīrās par jaunās kūtas celtniecību. Eiropa izteikti notiek pareja no 3. Numura olam, ja uz 2. 1. Numura olam. Piemēram, Vācija, Holanda, Zviedrija, trešais numurs ir kaut kādi tikai 10%. Pārsvarā tas ir otrais un pirmais numurs. Ja? Šeit Latvijā arī lielākas kēdes ir paziņojušas, ka atsakas no 2025. Gada pārtrauks 3. Numura olas tirdzniecību. Līdz ar to visiem ražotājiem, kas grib palikt tirgu, ir jāmainās. Kvalitāte ir arī viens no galvenajiem aspektiem, lai šobrīd tirgu varētu veiksmīgi izturēt arī itin lielo konkurenci. Visvairāk olu ražotājus ietekmē olu cena. Un ja ir liels piedāvājums, tad nu, dabiski, ka cena krīt. Un pēdējie gadi, kad vēl diezgan ar lieliem apjomiem ukraiņu ražotāji ir parādījušies Eiropā, un cevišķi Baltijā cena ir samazinājusies un pēdējos divus gadus tūras viszemākai 10 gadu pēdējo līmeni. Šogad, protams, Covid arī ir ietekmējis. Lai arī šķiet, ka olas ir prece, kuru nevarētu ietekmēt Covid pandēmija, jo mūsu ikdienas galdā tās ir un būs nepieciešamas, tomēr olu ražotājiem arī tās ietekme negāja secen. Visvairāk to nācās izjust pavasarī, kad apstājās viesnīcu un kafejnīcu darbs. Arī aizvadītā gada Ziemassvētki un jaunais gads nebija ar tik lielu pieprasījumu, kā tas ierasts svētku laikā. Ģimenem nav atļauts pulcēties visiem kopā, ja? Līdz ar to liela cepšana, teiksim, tā liels olu patēriņš nav. Jā, ir nedaudz labāk, salīdzinājumā ar iepriekšējiem mēnešiem, bet nu, nav tā tendence tāda, kāda bija iepriekšējos gados. Covid laiks nesis arī citas problēmas. Piemēram, apgrūtināta ir iepakojuma piegāde, augušas arī dažādas izmaksas. Jādomā arī par to, kā vīrusu neielaist pašu uzņēmumā. Taču, ieejot jaunajā gadā, optimisms nav zaudēts. Mēs skatāmies. Lai saka, ar optimismu vienalga, mēs būvojam trešo kūti. Šogad mēs ļoti daudz izdarījām, lai nākošais gads mums būtu nu, krietni veiksmīgāks, varbūt arī veiksmīgs, ja es tā teiktu. Mēs sakam sadarbību ar Rimi, sakam sadarbību ar Maximu.
Līdz ar to krietni lielāko solu apjomus varēsim realizēt. Šogad daudz ko esam iemācījušies, kaut kādam kļūdam izgājam cauri, kuras nepieļausim nākošu gadu. Nu dzīve neapstāsies. Es domāju, ka dzīve neapstāsies. Un tiešām, ja viesnīcam tas ir tāds varbūt pavisam slikts laiks, jo olas tomēr pērk, jātur. Teiksim, varbūt mazākā cena ir, kaut kādi mazāki apjomi ir, bet mēs ar to varam sadzīvot. Runājot par investīcijām, tad Alūksnes putnu fermā no 2014. Gada ir investēti 11,5 miljonu eiro, jo te uzskata, lai varētu veiksmīgi strādāt, ir jādomā par attīstību.